Leonīds Jākobsons ar 6 pa 10. Tāds nu viņš radās, Laimas un Latvijas krājkases grāmatvedēja Skaidrītei un tik sarežģīta nosaukuma kā Pārtikas rūpniecības ministrijas materiālo fondu daļas priekšniekam Vitālijam 1953. Gada 13. Aprīļa rītā. Ņiprs, palaidnīgs un ļoti smaidīgs. Mamma Skaidrīte kopā ar vīru Vitāliju dēlam gribēja dot vārdu. Ērik, onkol, uznes mani kalnā. Nesauc mani par onkolu. Nu labi, Ērik. Bet vai ta īsts vīrs ir tik vien kā ar ūsām? Līdz Skaidrīte, konsultējoties ar māsām, nolēma pirmajam dēlam piešķirt vārdu par godu svētajam Leonīdam. Un tā Leonīds tika pie patiesi vīrišķīga vārda un tikpat vīrišķīgas bārdas. I want to break free. Bērnībā Leonīds bieži dauzījās pa āru kopā ar brālēnu Uldi. Viņus centās pieskatīt Ulda māsa Rudīte, bet nepaklausīgie puikas nebija valdāmi. Un Rudītei bieži nācās sist kopā puišu pieres, lai to prātiņu un paklausību iedabūtu vietā. Reiz abi palaidņi gāja mieloties ar kaimiņu bumbieriem, un liels bija kaimiņa pārsteigums, kad savā kuplajā bumbierē neieraudzīja nevienu pašu bumbieri. Leonīda mamma ļoti centās, lai jaunākā māsa Sandra izskatītos labi blakus Leonīdam, bet Leonīdu vairāk interesēja savu draugu komūnu, ar kuru blandīties, kur mazajām māsām nekad nebija vieta. Skolas laikā Leonīds bija ļoti iecienīts, gan no skolotāju rājienu, gan meiteņu acu skatu puses. Sestās vidusskolas solā sēdēja kopā ar Uldi un sacentās sekmēs. Uldis bija teicamnieks, bet Leonīdam tik labi viss negāja. Un kamēr Uldis veiksmīgi vāca labās atzīmes, Leonīds uz sevi paņēma piezīmju pelnīšanu un dažas no tām liek smaidīt vēl šodien. Nēsā laulības gredzenu uz skolu. Demonstratīvi lasīja avīzi stundas laikā. Demonstratīvi saplēsa krievu valodas skolotājai zeķi. Leonīds bija pazīstams ar kādu ļoti populāru pantiņu, kuru skaitīja katru reizi, kad tika izsaukts literatūras stundās. Šurp grāmatas uz skolu es būšu teicamlieks, lai tētiņam un māmiņai un dzimtenei ir prieks. Leonīds skolas laikā varēja lepoties ar lielu piekrišanu no meiteņu puses, bet viņam kā jau kārtīgam puisim tad bija citas, krietni prātīgākas intereses. Futbols, rokas bumba, volejbols, bet visvairāk basketbols. Groza bumba Leonīdam padevās ļoti labi, un kopā ar skolotāju Puravu bieži brauca uz nometnēm pa visu Latviju. Vēlāk sporta veidu sarakstu papildināja ūdens sports, kalnu slēpošana, makšķerēšana un tenis. Īsts sportists atbalsta arī citus sportistus. No basketbola izlases spēlēm Portugālē līdz pat hokeja čempionātam Kanādā. Skola tā kā cauri un pienāca laiks domāt, ko darīt tālāk. Leonīda sapnis bija kļūt par žurnālistu, bet tajā gadā nebija iestāja eksāmenu. Iespējams, tas pat labi, jo ar 2 Leonīdiem Jākobsoniem žurnālistikā būtu par daudz. Leonīds izdomāja aiziet draugam līdzi uz Politehnisko institūtu. Un kā tas parasti gadās, draugs netika, bet Leonīds iestājās būvniekos, un te sākās Leonīda būvkarjera. No sniega vīra vēlšanas bērnībā, ar māju konstruktoru būvēšanu netiksenā bērnībā, līdz celtņu būvēšanai komisāra arodā. Viss gāja lieliski, tikai Leonīda mamma nemitīgi prašņāja dēlam. Nu, kur tad ir tā īstā laiks tā kā stūrēt laulības ostā? Lai kāda uzmanība Leonīdam skolas laikā bija riņķi apkārt, viņu ieinteresēja tikai viena no 2 dviņu māsām, vārdā Anita, un Leonīds izmeta āķi Anitas virzienā. Anita nemaz nebija tādā sajūsmā par Leonīdu. Viņai Leons likās pārāk iedomīgs, bet tomēr pirmajam randiņam kinoteātrī Spartaks piekrita. Tam sekoja vairāki randiņi, līdz Leonīds uzaicināja Anitu uz kafejnīcu Pīrādziņš ar slavenajiem pončikiem, kur uz Leonīda aicinājumu pamēģināt aiziet uz Zaksu, Anita atteica, kāpēc ne? Sacīts darīts, un 1983. Gada 28. janvārī
Anita kļuva par Jākobsoni. Un drīz pieteicās pirmā atvase – mazulis ar vislielākajām brūnajām acīm dzemdību namā. Tā bija Inga, meitene ar stipru raksturu. Leons cerības lika uz otro bērnu un bija droši pārliecināts – tagad gan būs dēls. Leonīdam jau bija plāns, kā vedīs uz futbola nodarbībām, kā kopā makšķerēs. Bet dzemdību nama ziņa meitene 48 centimetri plānus izjauca. Un uzradās Elīna. Kad Leons zvana Elīnai, tie ir jautājumi. Kur notiek kāds labs koncerts, kādas filmas skatīties, kā noformēt apsveikumu? Bet Ingai zvana par jautājumiem, kāds hokejā rezultāts, kā beidzās tenis? Bet nu, atpakaļ pie Leona. Šis gadu desmits Leonīdam bija ļoti ražens. Sākot jau ar spēkratiem, no limuzīna krāsas žigulīša turpināja augt spēka zirga taurus virzienā, līdz sastapa savā dzīvē Saab un palika uzticīgs šim autozīmolam. Izaugsme notikusi arī karjerā. Ar tik daudz burtu kombinācijām retais varēs lepoties. Kas svarīgi, Leonīds visur staigājis tik pa augšām. ZPI galvenais inženieris, VBI galvenais būvinspektors, RTU lektors, Tursons vadītājs, LBS valdes loceklis, LBRA izpilddirektors. Un nu, laiks atpūtai un mūsu šī vakara tēmai. Nevelti šī tēma ir izvēlēta, jo Leonīds ir kaislīgs ceļotājs. No Amerikas līdz Āzijai, no Austrālijas līdz Āfrikai, kopā pabūdams ļoti daudzās valstīs. Uz kurieni ceļavēji vedīs tālāk, šķiet vēl nav iekarota tikai Antarktīda. Laiks doties tālāk. Uz augšu. Vēl augstāk. Un straujiem soļiem uz priekšu. Ar vissirsnīgākajiem sveicieniem 6/10 jubilejā novēl Leonīda vistuvākie. Nebūtu tevis, nebūtu divu foršu bērnu un 30 tik dažādu. Gan mierīgu, gan traku, gan jautru, bet kopumā neaizmirstamu un brīnišķīgu laulības gadu. Mans tētis ir pats labākais tētis pasaulē. Mans tētis ir visforšākais. Es ļoti lepojos ar tevi. Jo dzimšanas diena ir tikai pirmā no 365 dienu garā ceļojuma apkārt saulē. Izbaudi to! Sirsnīgi sveicam 60. jubilejā!